bija tas zelta duo. Iedomājies, tagad Un viņi tagad spēlē un visus Serbi uzvar. tiek apvainoti. Bet, nu, Bosnieši. Sorry, jā, pareizi, Bosnija-Hercegovina. Nu, viens tas. Gandrīz vai tā Tā labāk. nedrīkst. Nē. Tā nedrīkst teikt, protams. Jā, bet jebkurā gadījumā tagad redzam, ka šie divi spēlētāji varbūt arī kaut kādā ziņā Kuķkam izejot no tās spriedzes vai presinga vai mazās atbildības, kas ir spēlēt ar Zinatoks, varētu būt nedaudz arī vienkāršāk tagad spēlēt. Pozitīvas emocijas ir video šajā, ka redzēt, kas notiek gaming roomā, puiši smaida, smējās tajā brīdī, kad kontrolē bumbu. Iespējams, ir kaut kāda doma, varbūt nedaudz panarot arī bosniešus, kontrolēt bumbu, kontrolēt bumbu pārliek daudz. Autobus diezgan noparkots un šoreiz arī labi nospēlē Vanders Sārs. Pirmā bīstamā iespēja. Ar papēdi savā soda laukumā. Kāpēc gan ne? Tā ir FIFA. Tagad dodamies pretuzbrukumā, vai izdosies apsteigt. Pamāli jāspēlē. Šoreiz nedaudz nokavēja šī piespēle. Un tagad gan kļūda ir. Un jau tagad Bosnija ir nedaudz labākā pozīcijā, jo nav tāda kārtīga aizsardzības līnija, nav atgriezušies liela daļa spēlētāji, bet Hulits ir spēlētājs, kuru bieži vien šādas piespēles neapiet. Un viena no epizodēm, kurā tik tiešām Hulitam arī atkal izdevās atņemt bumbu. Un tagad varam veidot savu uzbrukumu. Torē piespēles dabo malu. Šeit Neimārs Juniors. Neimārs tālāk uz Jajā Torē. Un atkal mēģinām turēt bumbu, kontrolēt bumbu. Kāpēc? Tāpēc, ka tad, ja mums ir bumba, Bosnijai nav bumbas. Viss ļoti vienkārši. Vienkārši ir šis futbols un 0-0. Tas ir labi. Pagaidām šī 0-0. Vēl kāds jau līdz spēles 26. minūtei. Un bumbas kontrolas ziņā es domāju, ka mēs esam soli priekšā Bosnijai. Tāpēc, ka mēs mākam turēt bumbu vismaz šajā spēlē. Un cik tur trūka, lai varētu virzīties uz priekšu Ronaldo. Tagad gan kļūda piespēlē Matejos izpildījumā un Mbappé dosies uz priekšu. Bet to neļauj viņam darīt Lotārs Matejos. Neimārs saglabās bumbu, bet šeit iespējams kaut kādā ziņā neticēja, ka varbūt bumba paliks viņam un iepriekš piespiesta poga. Pēc tam reģistrēja to rīcību un tādā visai vienkāršā epizodē piespēle sekoja tieši pretiniekam kājās. Bet tikmēr 2/3 nospēlēts. Es gribētu pateikt, ka varbūt pēc šī turnīra mums būs jauni klienti, bosnieši. Bija turki. Labi, aizvēršos, jo mēs ar Dankiju, kad runājām arī, ka rekur labs puslaiks, un mums uzreiz iest vārtus. Jā. Zin kā tāds, it kā... Mainticība. Jā, muļķības, bet ir kaut kas tajā. Te rodas jautājums, vai mēs esam pirmo puslaiku nospēlējuši neizšķirt vispār kādā no spēlēm. Mēs tagad mēģinām atcerēties. Man liekas, ka nē. Līdz ar to varbūt tas varētu būt viens arī no tādiem uzstādījumiem un rezultātiem. Es domāju, ka nedaudz bosnieši sāks nervozēt, nedaudz iesprings ar to, ka tā bumba tiek daudz kontrolēta. Jā, viss kopējā saliekot lietas. Pret viņiem mēs nospēlējām neizšķirtu, bet izrāvām, kā jau Emīl, tu teici, tas bija 80. Tur kaut kā... 87. minūte, jā, 87, 88 paši šeit beigas. Bīstami, ko nozīmē? Viņš ir nedaudz traumēts. Savainots, bet viņš var turpināt spēlēt. Viņš deva nesaprašanās. Nevajadzētu pieļaut. Jebkurā gadījumā tas tiek ignorēts, un tas ir normāli, ka tas tiek ignorēts. Šitās man nepatīk situācija. Kas to izdarīja? No līnijas izceļ. Jā, var redzēt, ka arī Hektors un Kuķka izbauda šo seivu. Pāris brīdinājums zvaniņi ir pie mūsu vārtiem. Jāmēģina būt uzmanīgiem tagad labi, kad īsti nenoticēja, ka varētu ienirt uz sodlaukumu vidus daļu, bet gan vairāk turpināt virzīties pa to galu līniju un atņemta bumbu un mēģinām vismaz šo pirmo puslaiku noslēgt. Pozitīvu nots varētu būt. Vai es savu mūžā nekad neuzņemšos iniciatīvu par šo, un vai es neuzņemšos šajā visā. Ak, Dievs! Tik tuvu, bet tik tālu. Mums vēl būs viens mēģinājums spēlē pret Ukrainu, mēģināt pirmo puslaiku nospēlēt. Nē, mums vēl divi būs Ungāri vēl. Manuprāt. 0-3. Viss? Jā. Šī ir pirmspēdējā spēle? Tā gan ir. Laiks skrien un lido vējas pārniem. Tā tas ir. Un uz doto brīdi. 0-1 tomēr pirmā puslaika izskaņā. Jā, šajā situācijā atkal kārtējo reizi. Redzam, 5 sitieni pret 0. Mēs esam izteikti autobusu noparkošanu. Nekautrējamies no tā. Rafiņš. Labais Rafiņš. Kas ir slavenākais Latvijas autobus? Droši vien, ka Rafiņš. Es esmu tik jauns, ka Tu nezini, kas ir Rafiņš? Es zinu, kas ir Rafiņš, bet, lai tu man jautātu, vai tas ir slavenākais, tas ir gan jau slavenākais. Paik daudz citu autobusu. Ja mēs tagad ar šādu savu autobusu pieņemsim ļoti tālu tikt, tad tas varētu arī kļūt pilnīgi slavens.
Jā. Ikarus, man liekas, bija kā reiz Ungāru, ar ko mēs spēlējām. Manuprāt. Nu, lūk, tas autobuss, tiemžēl, aizbrauca Garām. mums pa priekšu. Rāfiņam. Jā, bet otrais puslaiks atgādina, ka, protams, gaišais toņos šajās formās ir Bosnija un Hercegovina. Viņi pirmā puslaikā ar 1-0 vadībā devās minimālā atpūtā, un tagad jau otrais puslaiks ir sācies. Kaktusiņš jautā Twitchā, vai divi spēlētāji spēlē? Jā, tieši tā, divi spēlētāji jūs redzat ekrānā. Ekrāna apakšā. Paldies Dievam, labi. Tiek trāpinimā pa vārdu stabiņu, tie zaudē. Spēlē Akuķka, kas ir pa kreisi, ja mēs skatāmies no mūsu acīm. Un tuvākais mums ir Hektors Daniels Lindekrona. Interesanti, šīs malu maiņas notiek ļoti, ļoti bieži, un es domāju, tas ir tāds viens no uzstādījumiem. Cik tur trūk, lai Hulics saglabātu bumbu. Vienkārši iepriekš redzējām skaistu rainbow fliku, tas saucamais, ka tu pārmet savu bumbu pār galvai. Īstenībā salīdzinoši vienkārši uz pults šo triku uztaisīt. Saulīte. Jā, var nosaukt par saulīti, jā. Bet, jā, nav viņu tik grūti uztaisīt uz pults. Vienkārši jābūt attiecīgi spēlētājiem, kuram vispār ir iespēja to izdarīt. Bet tagad tikmēr, viltīgi mēģināja pavilkt vārdsargus tālo vārdu stabu. Šoreiz nesekoja sitiens, tad gribu pateikt, ka Rio Ferdinandus saulīti neuztaisīs. Atkarībā, cik viņam ir skili, tā kā 0-2. Stilos 0-2, jā. Atgādināšu, ka 1-1 bija rezultāts pret šo komandu, kad mēs spēlējām vakardien. Nedaudz vēlāk, gan šis mačs sākās nekā šovakar. Bija neliela pauze, bet tagad izskatās, ka mums būs arī kaut kādas izmaiņas, jo ir piespiesta pauze. Un to ir pieprasījuši mūsu spēlētāji. Vērosim, kāds būs izmaiņas. Varbūt dosies laukumā Gutkovskis, bet varbūt tas ir nedaudz par agru. Kurā gadījumā uzbrukumā spēlē citas valstis ar tādu tiešām lielāku uzbrukumu veidu daudzumu. Kreativitāti, jā. Ir vairāk patronus, bez mazliet tā varētu nosaukt viņu uzbrukumā. Tagad jādod pa malu uz Neimāru, šoreiz labi piespēle. Principā neko citādāk arī nevajadzēja sagaidīt. Ronaldo, un šeit labi nospēlēja jau bosniešu aizsardzībā. Jā, perfektā scenārija līdz kādai 75. minūtei vajadzētu kaut kādu vienu bīstamu epizodi izveidot un varbūt arī gūt vārdus. Bet, lūk, ja neviens nenāk virsū, bosnieši nesteigsies. Viņam arī, protams, iziet no situācijas. Kad bija šeit nedaudz zaudē līdzsvaru. Bet viņam nav nekur jāsteidzās. Nav nekas svarīgs viņam. Bet skatoties par punktiem, kāpēc viņam šie 3 punkti ir ļoti, ļoti svarīgi, jo viņi mēģina vēl joprojām turēties cīņā par 4. vietu. 4. vietā pirms šīs spēļu kārtas bija Serbi, un viņiem ir par 4 punktiem vairāk nekā Bosnijai. Un kā jau minēju iepriekš, tad Serbiem šī kārta ir salīdzinoši grūta. Viņi spēlē pret poļiem. Poļi ir tie, kas ir zaudējuši šajā visā kvalifikācijas ciklā tikai vienu reizi. Un viņi tiek uzskatīti kā favorīti arī, protams, spēlē pret Serbiju. Es laiku domāt, bosniešiem, protams, ka Serbi varētu palikt uz vietas punktu ziņā, un uzvarā pret mums viņi ļoti, ļoti pietuvojās. Uz šo brīdi 4. vietā esošajiem Serbijas futbola zvaigznēm FIFAs izteiksmē. Tagad, turpina Bosnija izveidot uzbrukums, un beidzot šī pauze, kura tika pieprasīta kādu laiciņu atpakaļ, ir apstājusies. Tad varam redzēt, vai būs kaut kādas izmaiņas veikts, bet to arī redzēsim īsi, kad spēle atsāksies. Lūk, šādā formātā laukumā spēlē 5-4-1, tā kā diezgan daudz domājām un iespējams turpināsim domāt par aizsardzību, par spītām, ka ir 0-2. Varbūt pie 0-2 mazāk šī doma ir par aizsardzību, bet arī skriet un ielaist vēl pāris vārtus tīri. Nav vajadzība, neko tas jau daudz nemaina, bet varbūt tāds tīri principi. Ka pārāk daudz vārtus ielaist, protams, arī nav patīkami, ja tu pārstāv savu valsti, spēlējot pret citām. Bet, spēle var atsākties, mazā pauze ir noslēgusies, un vēlrosim, tiek uzliekts ultra defense dotajā brīdī, to varēja redzēt labi apakšējā stūrī, un tagad nesteidzās ar bumbas ievadīšanu spēlē bosnieši. Tas ir normāli, iziet no tā, ka spēles 73. minūtē rezultāts ir 2-0. Tagad lāms tiek aplaupīts. Var doties uz priekšu uzbrukumā. Neimārs uzņem ātrumu labajā malā vai saņems piespēli no Mbappé. Saņem. Labi, ka nenovēlot, aizmuguris nav.
Pārredzama piespēle, tā bija, un tagad sirienas bumba vārtos. Ļoti labi, ļoti labi. Sasitam piecīti. Es teicu, ka līdz 75. minūtē vajadzētu izveidot vienu bīstamu momentu, un tad vēl ir iespēja. Redzi. Godīgi sakot, nekas dišs šajā uzbrukumā Viss ļoti vienkārši. nebija. Viss ļoti vienkārši bija. Futbols ir ļoti vienkārši spēle, bet spēlēt to vienkārši ir ļoti sarežģīti. Jā, Tā šo teica teica- klasiķis. Es neatceros, kurš tā teica. Jā, negribu samalot. Beckenbauers? Nē, Cruyffs. Cruyffs, man liekas, tas bija, jā. Johans Cruyffs, kurš arī ir pieejams FUT 23 un var spēlēt ar Johanu Jā, viņš Cruyffu. arī bija atlasēm. Nē, arī vakar viņš ir bijis. Bija. Jautājums, kur ir Veslijs Sneiders? Grūti atbildēt, ja ir runa par FIFA spēlētāju, tad man liekas, ka neviens neizvēlējās viņu draftā. Ja runa par to, kur viņš ir īstajā dzīvē, mēs neesam pazīstami. Es nezinu, kur ir Nīderlandes futbola. Kaut kādā ziņā teiksim leģenda, vai ne? Jā, es redzēju. Ja viņam tā sanāk un viņi tā māk un var. Bet, kas priecē spēlēt pret Bosniju, tad nevar teikt, ka viņi visas 90 minūtes kontrolē situāciju. Mēs tomēr iesistot šos viens vārds atpakaļ, atgriezām nedaudz intrigu. To šoreiz gan nedaudz pietrūka laika, iespējams tomēr tā meistarība arī dzen. Tā kā komanda, ar kuru mēs... Bet A grupā ir nospēlētas Šveice uzvarēja A grupā, atstājot aiz sevis otrajā vietā Norvēģis. Norvēģiem gan vēl viena spēle ir jāspēlē. Šķiet, ka tur tieši interesanti, ka Norvēģiem ir jāspēlē savstarpēji. Jā, šī ir vienīgā grupa, kurā bija 9 izlases. Līdz par to tomēr ir vairāk nedaudz spēles un nedaudz grafiks citādāks, bet mūsu grupā ar 8, tātad mēs jau grupu redzējām pirms tam. C grupā situācija ar 8 komandām. Pirmo vietu grupā garantējuši vēl nav ierakstīta. Vienkārši mēģināja cerībā, ka domās, ka ies uz vidu, bet šoreiz labāk nospēlē tieši ukraiņu spēlētājiem. Tagad jau piespēl starp aizsargiem. Tagad neļauj nonākt bumbu pie pēdējo vārta autora, kurš ir ielicis Latviju akal iedzinējos. Spēlē pret Ukrainu un tagad Jaja Torre. Nogurs noteikti par šīm 2 dienām Jaja Torre. Tāpat kā liela daļa to, kur vairāk nespēlē. 14 spēles 2 dienās. Principā var aiziet. Ar sirdi. Un pagrūti. Ātri tiek ievadīt bumbu spēlē no iemetiena. Un nedotajā brīdī diezgan ātri tik zaudēt bumbu pēc šķita epizodes, kurā varētu to uzkavēt savā īpašumā nedaudz ilgāk. 1-2 pirmais puslaiks, nav jēga noskumt. Šeit redzam gaisotne ekrānā lejā 59-41 bumbas kontroli par labu mums. Tā kā mēs kontrolējam bumbu vairāk. Bet 1-2 ir tas, kas ir svarīgākais laikam šajā situācijā. Palasīsim komentārus. Kārlis raksta, skatījos Kazahstānas streamu, vairāk kā 2000 online džeki dzīvoklī mauc komentētāju studijā. Sporta guru raksta, brīnumi notiek, žīgam īstas emocijas skatoties video spēli. Nu jā, brīnumi notiek. Gara diena. Jā. Nekas. Arī mums varbūt kādreiz būs 2000 skatītāji. Cerams. Tikmēr vēl joprojām pauzīt ir ievilkusies. Gaidām mēs otrā puslaika sākumu un spēles atsākšanos, jo uz doto brīdi 1-2 un pirmais puslaiks noslēdzās. Tikmēr uzmetīsim ātri aci uz to, kas notiek City Leicester mačā 3-1. Tas radikāli nav mainījies. Leicester grib atspēlēties. Redzam, tevis pieminēto vakars Liepo Glass, kas saprotu, ka arī ir spēlētājs. Jā, ko nozīmē gameru valodā 8-kājas? Ja? Nē, es saku, prasu, ko nozīmē 8-kājas. Reku rakstas Liepo Glass 8. Nezini? Nezinu. Tu neesi gameris? Džim, pasaka, ko tas nozīmē. Režisors mums ir. Gameris, bet arī laikam aizmiga. Aiziet otrais un pēdējais puslaiks šajā atlases ciklā. Neko tas nenozīmē, lūk. Neko? Ok. Stāstīja, ka viņiem ir iestrādnes savas, labi strādā, bet tas bija ar dankiem ar Kučku. Un šeit mēs redzam izspēlē un gandrīz iesit. Cik tur trūka? Viens stepovers par daudz. Jā. Nevajadzēja viņam skatīties Ronaldo video tik daudz. Hulics šoreiz viens par daudz, un tas, kas par daudz, tas par skādi, ja tā varētu teikt. Tikmēr tagad piespēl zonā jau uz Ronaldo, un šeit nostavēlē izcilā aizsardzībā viens no mūsu vadītājiem spēlētājiem.
Jā, nu, lūk, būs noteikti vismaz viena epizode vēl. Cerams, ka viņu varēsim pārvērst vārdu gūmā. Bija tikko pavisam neslikta, bet šoreiz veiksmīgāk spēlē Ukrainas spēlētāji. Tik man te šķiet, ka nav. Ir gan aizmugurs, ka tā. Jā, izrādās, ka Slipoglas nav spēlējis 23. FIFA vispār. Nu, ko es tev varu teikt, Dzima? Pats vainīgs jāspēlē. Bet īstenībā to, ko teica mums arī mūsu viesis, kad es jautāju, nu, būs starpība, ka spēlē kopā tie, kas nav spēlējuši. Viņš teica, nu, mēs iepriekš arī ar Dankiju neesam spēlējuši daudz. Un Hektors, un es neteiktu, ka daudz sliktāk. Piekritīšu, ka tomēr tā atšķirība nav tik liela, un tas arī kaut kādā ziņā kalpo par... Paskaidro to situāciju, ka, ja būtu redzama milzīga atšķirība, tad tu saproti, ir kaut kāda ķīma izarasa. Bet šeit, godīgi sakot, iespējams, katru var spēlēt. Laiku vajag, tomēr, es saprotu, vajag stundas tās spēlēt. Daudzveidību arī kaut kādu uzbrukumu izveidē, un vai nav tā, ka tomēr tas viss ir tā salīdzinoši vienkārši tikai pa vienu maliņu, pieņemsim vai otru. Un ja tāda ir, tad es domāju, ka varbūt mēs varam daudziem problēmu sagādāt. Tikmēr Ronaldo sirens tuvajā stūrī. Pagrūti ir, protams, noturēt Ronaldo. Viņam 5 zvaigznes kreisē kājā arī tajā skaitā. Arī kreisē? Jā, viņam labai kājā nav nevajadzīgs zvaigznes. Viņam zvaigznes ir tikai domāts weak footam, un šķiet, ka viņam bija. Bet, tur vairs. Tagad jau 1-3 rezultāts, kuru vienreiz jau esam piedzīvojuši, vismaz šodien noteikti. Bet, ja tā salīdzina ar vakardienas rezultātiem, tad atgādināšu, ka mēs Ukraiņiem zaudējām 0-3. Un, par spīti tam, ka tomēr mēs varbūt necīnamies vairāk ļoti par kaut kādu augstāku vietu. Augstāk mēs nevaram tikt vienkārši, tik un tā tiek šī spēle pietiekami nopietni arī ņemta no šķiet Ukrainas puses, jo arī viņi tik un tā piespiež pauzi. Viņi tomēr grib kaut ko mainīt. Jā. Grib cerēt laikam A uz Horvātu paklupšanu un B uz savu uzvaru. Jo tad, ja Horvāti paklūp pēkšņi, tas var notikt visādi gadās, lai gan viņi ir favorīti. Šķiet, ka Turkiem viņi nospēlēja 1-1, vai arī to tev brīdī tāds rezultāts. To mēs to apskatīsim. Polija, Bosnija, Poļa vadībā rezultātu 2-1. Horvāti, Turki ir uz doto brīdi. Interesants mačs. Un rezultāts ir 1-1 spēlēs starp Horvātiju un Turciju. Tas nozīmē to, ka Ukraina apsteidz? Ukraina vai var apsteigt, ja te ir jautājums, kas ir tas parametrs, jo uz doto brīdi Horvātiem ir +13, Ukraiņam ir +9. Šeit viņam līdz ar to būs +10, +11. Viņam vajadzētu vēl 2 vārtus. Minūtes. Spēļu minūtes un arī īstās šajā spēlē vērosim, kāds būs spēles zīmējums, ko mēs darīsim, kāda ir ideja. Tikmēr tagad dodas uz priekšu David Beckhams, piespēlē uz Ronaldo, piespēlē sodlaukumā un ļoti ātri atgriež 2 vārtu pārsvaru. Ukraina un Žinolā gūst vēl 1 vārtu šajā spēlē. Lūk, izdevās pietuvoties, tomēr beigās atkal 2 vārtu pārsvars. Diezgan ātri un skaisti no šī saucamā kick-offa, no izspēles uzreiz gūst Ukraina. Teiksim tā, nebija izbaigi daudz variantu šķiet, ko likt pretī viņu uzbrukumam. Tagad Bapē dodas uz priekšu šo piespēli. Nolasīt. Vēl viena pauze. Vārtus. Šo pauzi šķiet atkal līdz ar to pieprasa Ukraina. Varbūt viņi tiešām skaita tos... Es pieļauju domu, ka viņi spiež pauzi, tāpēc, ka iespējams tā spēle notiek, un viņi vienkārši gaida, lai redzētu, kāds ir rezultāts, lai saprastu, kas ir jādara. Tas būtu mans minējums, un līdz ar to tūlīt mēs paskatīsimies tātad Horvāti, Turki. Tur ir 1-1. Šis ir rezultāts, 87. minūte, un es nebrīnīšos, ka tiešām viņi šo pauzi gaida līdz galam, jo, būtu dīvaini kaut kādu citu iemeslu atrast pie šīs situācijas, kāpēc tā būtu jādara. Tikmēr Turki, kamēr šī spēle vēl nav atsākusies, cīnās pagaidām 1-1 ar Horvātiem, un Horvāti ir tie, kurus var mēģināt apsteigt Ukraina. Un izskatās, ka tieši vārtātiecība ir tas, kas varētu to palīdzēt, bet tikmēr Turki dodas uz priekšu, un šoreiz labi nospēlē. Horvātu vārtsargs, perfektā scenārijā viņi gribētu redzēt, kā Turki gūst vārtus. Spēlē pret Horvātiju.
Tādējādi neiegūt 1 punktu savā īpašumā. Bet izskatās, ka tur laiks noslēgsies un tūlīt jau mačs varēs atsākties. Te būs pārsteigums, ja tūlīt šeit beigsies. Jā, šāds mazs nianses ir. Un tad šeit viņi sapratīs, ka viņiem ir jāgūst. Rekur slēdz iekšā jau. Jā, tūlīt jau būs. Es domāju, ka slēdz iekšā. Šeit ir 100. Jā, nu lūk, šeit atsākās spēle. 2-4 tiek spēlēts dotajā brīdī. Un tad atkal šeit piespēle diagonāls Torres. Iespēja vairāku klubu leģendai, gribētu teikt, tikai Liverpools, bet tomēr arī citos klubos pietiekams sekmīgi spēlēs. Chelsea. Tieši tā. Es biju uz spēli, kad Torres guva pirmos vārdus Chelsea. Un nē. Jā, nu neizdodas uzlabot Ukrainā savu vārtu attiecību. Nezinu, priecē vai nepriecē, tas varbūt ir sekundāri. Bet jebkurā gadījumā situācija turnīra tabulā, mēs viņu redzēsim pēc īsa brīža, kad atbeidzosies visas spēles, ir tāda, ka, protams, jā, mums jau nekas radikāli tur nav mainījies. Mēs tur apakšā silti forši. Kur Southampton Premjerlīgā, tur Latvija? Nu jā. Jā, nu labi, plus mīnus. Nu labi. Nē, es par siltumu. Lai jā, parasti uz dienvidiem ir silts no Latvijas. Nu, pagrabā. Jā, pagrabā tur ir vēsts.